Re, viss ēters ir te! Latvijā darbojas vairāki uzņēmumi, kas pakļauti sankcijām pret Krieviju. To vidū divas Jūrmalas spā sanatorijas – Jantarni Bereg, jeb Dzintarkrasts un Belorusija. Viena no tām ir slēgta it kā rekonstrukcijai, bet otra, neraugoties uz sankcijām kā agresoru valsts uzņēmumiem, tās apiet un turpina darbu, pieņemot rezervācijas no klientiem. Jūrmalas elitārās spā sanatorijas Jantarni Bereg jeb Dzintarkrasts, kas pieder Krievijas federācijas prezidenta lietu pārvaldē, un Belorusija, kas pieder Baltkrievijas prezidenta lietu pārvaldē, šobrīd ir pakļautas dažādām sankcijām, kas liedz tām apkalpot klientus. Vienīgās atļaujas izmantot uzņēmumu iesaldētos līdzekļus ir ēkas komunālo pakalpojumu sekšanai un algu izmaksāšanai darbiniekiem. Teicu, mēs jau esam arī tad sazinājušies ar banku un no savas puses arī tad veiksim nepieciešamos precizējumus, skaidrojumus, lai nodrošinātu, ka šī atļauja netiek pārāk plaši interpretēta un netiktu sniegti jebkādi pakalpojumi klientiem. Jo pēc būtības savu saimniecisko darbību šāds uzņēmums nevar turpināt. Sazvanot vienu sanatoriju, tajā saka, ka ir slēgta rekonstrukcijai, bet otra sanatorija Belorusija rezervācijas pieņem. Labdien! Sakiet, vai aprīļa beigās ir iespējams rezervēt kādu numuriņu pie jums? Ir vietiņa. Un spā pakalpojumu izņemot to, ka baseins ir ciet līdz aprīļa beigām, pārējais strādā? Baseins ir no 23. jau strādās. Pārējais viss strādā, jā. Prasot komentāru jau kā medijam, ar vadību sazināties neizdodas. Finanšu un kapitāla tirgus komisija sola gadījumu kopā ar Latvijas banku izmeklēt un vērsties valsts drošības dienestā. Sankciju apiešana pēc būtības arī ir sodāma krimināli. Ja? Tā kā, ja būs šādi mēģinājumi šīs sankcijas apiet, mēs, protams, to vērosim un attiecīgi rīkosimies, lai šāda sankciju apiešana nevarētu notikt. Arī Tieslietu ministrija soli iespējamo pārkāpumu sanatoriju darbības gadījumā izvērtēt. Gadījumā šeit varētu būt runa par mēģinājumu apiet sankcijas, tad tā ir krimināla sodāma darbība. Un faktiski pie tās informācijas, ko jūs šobrīd man sniedzāt, man šī informācija būtu jānodot tālāk tiesību sargājušajām institūcijām. Šobrīd Latvijā ar sankcijām pret Krieviju ir pakļautas 32 juridiskas un 3 fiziskas personas par kopējo Latvijas bankās iesaldēto summu 55 miljonu eiro. Ir bažas, ka sanatorija Belorusija atvērusi kontu citas valsts bankā, kas atbildīgajām iestādēm būtu jāizvērtē. Abām sanatorijām uzlikta virkne sankciju arī no citām Latvijas institūcijām, gan no Ārlietu ministrijas pret pašiem iestādes īpašniekiem, gan no Tieslietu ministrijas darījumiem ar nekustamo īpašumu. Kā ēkas pārdošana, izīrēšana un tam līdzīgi. Šim nekustamajam īpašumam arī ir nosūtīts pieteikums no tiesu administrācijas puses, ir nosūtīta informācija tiesai par lieguma atzīmes piemērošanu. Brīdī, kad Jūrmala praktiski izsmēlusi savu kapacitāti Ukrainas bēgļu izmitināšanas jautājumā, jūrmalnieks Rafaels Ciekurs uzskata, ka esošajās sanatorijās varētu izmitināt kara bēgļus, bet pašas sanatorijas nacionalizēt. Šī institūcija kā sanatorijas, kas var, pēc sāk, ja mēs runājam par nacionalizēšanas jautājumu, kur esmu noteikti paudzis savu viedokli, ka vajadzētu un apsvērt, un valdībā vai nu saimā ar šādu iniciatīvu kādam būtu jāvēršās par nacionalizēšanu. Viņš arī pauž uzskatu, ka kara laikā agresoru uzņēmumiem Latvijā nav ko darīt. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.